Sveiki! Es jums pastāstīšu vienu pavisam mazu sīkumiņu par to, kas liecina, cik tieši dziļā pakaļā vienotības vēzis, vienotības pārstāvs iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis un jaunistartais ģenerālis Armands Ruks ir novaduši valsts policiju. Tā nu sagadījās, ka šodien es iekļuvu mazmazītiņā ceļu satiksmes negadījumā. Manai mašīnai uzripoja cita nepareiz noparkota mašīna. Un tad arī es dialogā ar dispečeru uzzināju kādu interesantu lietu, ka Latvijas galvaspilsētā Rīgā šodien uz visiem ceļu satiksmes negadījumiem ir precīzi viena ceļu policijas ekipāža. Viena un vēl skaitās apmēram puse, kas ir domāta vēl visādām citādām lietām. Uz visu galvaspilsētu. Ģenerālis Armands Ruks ar savu tūkstošu algu. Iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis ar tūkstošu algu. Un visas vienotības vēzis uz ceļu satiksmes negadījumiem Rīgā ir spējīgs nolikt vienu automašīnu pa visu galvaspilsētu. Tad pareiķiniet paši, cik dienas jums būs jāgaida, tad, kad jūs nogalinās, lai Rihards Kozlovskis un Armands Ruks atrastu kādu policiju, kas atbraukt pie jūsu radiniekiem. Tas ir tas, kur vienotības vēzis ved Latviju. Tas ir viens no tūkstošiem sīkumu, kas beigu beigās rezultēsies katastrofā. Turpiniet balsot par Dombrovskiem un tam līdzīgajiem, un jūs to visu sagaidīsiet. Visu labu!